Es esmu Lietuvā un es satieku cilvēkus, kuri rīko 16. Gadu no vietas baltu saiet pie Raseiņiem. Tautiskais rock, smukas meitenes, smuki ēdieni, dzērieni, tautiskas mantas. Mēs piedalīsimies. Esmu sajūsmā, nākiet ciemos Raseiņos 16. Gadu no vietas. Tiekamies! Kviečam visus tā 16. Rock'n'rollo šventė. Lietuviška, latviška ir let's rock, mes ten būsim, visų laukiam. Skanus salus, gražios merginos, daug latvių, daug lietuvių, vienoj krūvoj, padarom. Let's do it. Yeah.